Ukrainas iedzīvotāji, kuri meklē mājvietu ārpus kara plosītās valsts, gandrīz gadu patvērumu raduši arī Madonas novadā. Nu pat Madonas novada pašvaldība kopā ar atbalstītāju palīdzību sarīkoja Ukraiņu-Latviešu sadraudzības vakaru, uz kuru ieradās 60 no 100 novadā pašreiz dzīvojošajiem patvērumu meklētājiem. Mēs atbraucām septembrī no Harkivas, kas tobrīd bija okupācijā. Mūs uzņēma Cesvainē. Mēnesi ēdināja bez maksas, 3 mēnešus dzīvojām bez maksas, tagad ir noslēgti līgumi. Vīram ir darbs, lai arī nepēc specialitātes, bet ir. Pati esmu skolotāja un turpinu attālināti strādāt Ukrainā. Bērns iet skolā, mācās latviešu valodu, ir iepazinies ar latviešu bērniem. Viņa ir laimīga, viņa ir pilnvērtīga bērnība. Paldies jums par to. Saku jums visiem paldies par sniegto palīdzību mums. Mums ir miers, komforts. Mēs tikai labus, saprotošus cilvēkus te sastopam. Visi mūs saprot, visi mūs pietiek. Palīdz ar visu nepieciešamo, ar brīvā laika aizpildīšanu. Abi esam atraduši darbu. Bērniem ir skola, kur apgūst Latvijas programmu. Attālināti mācās Ukrainas skolā, jo mums nepieciešama Ukrainas izglītība. Kā uzsver Aleksandrs un Tatjana, viņi tiešām necerējuši uz tik sirsnīgu uzņemšanu. Mēs saslimām, nonācām pat slimnīcā, un tur mūs pārsteidza gan attieksme, gan palātes un atsaucīgais personāls. Mēs mīlam savu Ukrainu, savu zemi, taču tagad nav iespējas tur ne darbam, ne izglītībai, tādēļ pagaidām esam te, bet mēs noteikti atgriezīsimies Ukrainā. Ukraiņu iedzīvotāju apjoms Madonas novadā ir mainīgs. Šobrīd mēs varētu uzņemt vēl, ja vajadzētu, un, protams, ja vajadzētu daudz, mēs meklētu pilnīgi jaunus risinājumus ar ēkām, kādām, piemēram, Meirāna skola, kā iespēja vai vēl. Ja tad vajadzība būtu, mēs to darītu. Šobrīd tiekam galā arī privāti ģimenes, kas joprojām uzņem, un paldies viņiem par to, ir uzņēmumi, kas dod darba vietas, un es jūtu, ka atbalsts turpinās. Vari sēdēt dīvānā un šausmināties, kā tas ir, bet vari tomēr darīt. Un ja mēs, ja dari, un ja vēl jo vairāk, ja mēs kopā daram, tad mēs varam ļoti daudz izdarīt. Mēs varam sveces taisīt, var pārtiku gādāt, var zeķes adīt, var tīklus iet, ko tik vien ne, var uz robežu braukt, var Twitter konojāt. Nu, iesaistīties bez gala daudz. Es ceru, ka nu, kaut ar to pašu mazumiņu, kad labais vairojās un ka viņi tiešām uzvarēs un ka tas nu, vienreiz beigsies. Uz to cer visi, arī cesvainieši, kuri patvērumu meklētājus pie sevis uzņēmuši kopš kara sākuma. Cesvainē viņi jūtās ļoti labi. Es domāju, ka mēs esam viņus nodrošinājuši pilnīgi ar visu. Mums ir virtuvēji sagādātas visas iekārtas. Ja viņiem vajag vēl kaut kas istabiņās, ir nepieciešams arī gultas, skapji, tas vēl mums ir, vai tur segas kāds inventārs. Mēs visu cenšamies atrast, palīdzam ar darbu. Meitenes ir atradušas kolizāģētavās darbu, jā, puiši arī. Mums ir viens zobārsts, to mēs esam nodrošinājuši Cesvainē. Un tas patiešām ir savā ziņā veiksmes stāsts. Aizpildīta vakantā stomatologa vieta Cesvainē, savukārt ukrainietē Tatjanai darbs atbilstoši specialitātei. Divi mēneši pagāja, kamēr tika verificēti dokumenti, un no septembres jau strādāju. Paldies Latvijai, mēs šeit esam atraduši otrās mājas. Protams, gribas uz Ukrainu, taču priecājos, ka esmu te, ka ir darbs un varu strādāt savā profesijā. Arī šis pasākums ir jauks. Mēs ikdienā esam katrs savā grupiņā, bet te ir iespēja satikties, iepazīt latvisko, bet galvenais – dzirdēt savu valodu un dziesmas. Veidojot šo pasākumu, mēs kārtējā reizi saskārāmies ar ļoti lielu atbalstu no uzņēmējiem, no cilvēkiem, kas bija gatavi gan ziedot, gan atbalstīt šo pasākumu, iedot praktiskas lietas, noformējumu, torti, visu pārējo. Es redzu, ka mūsu cilvēkos nav zudis atbalsts Ukrainai, Ukrainas tautai šajā grūtajā laikā. Man par to milzīgs prieks un saku visiem paldies, kas iesaistīsies un dara to arī katru dienu. Viens no tiem SIA Baltic Block un uzņēmuma komerces direktors Andris Dambrovskis. Ar uzņēmumu atbalstu aizvadītajā vasarā tika organizētas Ukraiņu, Latviešu jauniešu un bērnu sporta nometnes, kā arī sagādātas dāvanu paciņas Ukrainas bērniem Ziemassvētkos. Uzņēmums nodrošina arī darba vietas Ukraiņiem. Ja paskatās vēsturē, tad mana mamma ar savu mammu
izgāja kara šausmām. Un tas bija briesmīgi. Tas, kas notiek tagad tur, ir tas pats, kas bija ar maniem vecākiem. Lai arī emocijas īsti neļauj parunāt, Andris uzsver, ka mūsu palīdzība Ukraiņu tautai ir ļoti nepieciešama. Savukārt tiem, kuri zākājas par atbalstu Ukrainai, tiek ieteikts aizdomāties. Nu, vienkārši, lai viņi padomā par savu karmu, par saviem bērniem un pēcnācējiem. Kādu karmu viņi nopelnīs sev un viņiem ar tādu attieksmi? Nē, nē, jāatbalsta. Jāatbalsta Ukraiņu un šis karš kaut kad beigsies, es ceru. Un visi mēs uzvarēsim. Kopā. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RedTV.